savās vēsturiskajās mājās atgriezies starpkaru perioda Saeimas prezidija oriģinālais krāsls. To parlamenta priekšsēdētājiem Edvardam Smiltēnam šodien nodeva Romas katoļu baznīcas Rīgas arhibīskaps metropolīts Zbigņevs Stankevičs. Krēslu no nonākšanas izgāstuvē bija paglābis bīskaps. Turpina Madara Līcīte. Turmā krēsls rotās parlamenta balsošanas zāli, kur to varēs aplokot ik viens interesents. Vēsturiskais krēsls līdz šim atradās Rīgas svētās Marijas Magdalēnas Romas katoļu baznīcā, kur tas nonācis Latvijas okupācijas laikā un saglabāts līdz mūsdienām. Līdzgaitnieku atmiņas vēst, ka bīskaps Jānis Cakuls krēslu savulaik paglābis no iznīcināšanas, kad parlamenta ēkā atradās augstākā padome un tika veikta mēbeļa nomaiņa. Patiesis prieks, ka vēl viena vēsturiska liecība ir atgriezusies Saeimas namā un uz palikšanu. Lai gan šim krēslam liktenis nav bijis tik raibs kā tiem, kas aprakstīts slavenajā romānā 12 krēsli, tomēr tas labi raksturo mūsu vēstures artefaktu likteni padomju okupācijas laikā. Krēsls Saeimas namā jau iepriekš bijis apskatāms dažās ar parlamentu vēsturi saistītās ekspozīcijās un pasākumos, ka tas tika aizlienēts no baznīcas. Svarīgi jau ir nevis krēsli, bet tie, kuri uz tiem krēsliem ir sēdējuši un tas, kas tur ir noticis. Respektīvi ir ārkārtīgi svarīgi, lai mēs saglabājam saikni ar mūsu pagātni, jo vēsture ir skolotāja un kas nemācās no vēstures, tas pēc tam smagi cieš un atkārto vecās kļūdas. Nebūtu pareizi domāt, ka mums šis krēsls bija lieks. Uz viņai sēdējuši bīskapi, kardināls, garīdznieki. Krēvels arī atklāja, ka krēsls savā īpašumā vēlējušies iegūt vairāki muzeji un privāti personas, izteikušas vēlumu to atpirkt. Taču baznīcas pārliecība bijusi, ka krēslam jāatgriežas mājās. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.